Liesmu mēlis savā iznīcinošajā varā pārņēmušas dzīvojamās ēkas un veikaliņus Mikolājivā. Aizvadītajā naktī okupanti pret Ukrainas dienvidu pilsētu raidīja raķešu uzlidojumu. Mikolājivas apgabals uzlidojums piedzīvo regulāri, bet pati pilsēta, kas arī daudz cietusi, kādu laiku no tik smagām apšaudēm bija pasargāta. 15. oktobrī aptuveni 2:30 no rīta Mikolājeva cieta ienaidnieku uzlidojumā. Tā rezultātā cieta infrastruktūra, restorānu komplekss, veikalu paviljoni un vairāk transporta līdzekļi. 16 cilvēki tika ievainoti un viena sieviete tika nogalināta. Dzēšanas darbos un sēku likvidācijā iesaistīti 77 glābēji no 14 brigādēm. Plašākais no ugunsgrēkiem izcēlās restorānu kompleksā un iepirkšanās paviljonā, kur dzēšanā iesaistījās lielākais skaits ugunsdzēsēju. Taču sprādzieni un to izraisītie triecienu viļņi bija dzirdami un jūtami visā pilsētā. Dzirdēju sprādzienus, mani logi gandrīz izsprāga laukā. Es dzīvoju pie apveceļa. Un tad mans draugs, kurš tepat dzīvo, man zvana un saka, ka mans veikaliņš deg. Es zvanīju kaimiņam, kuram arī ir veikals blakus man, un teicu, lai apskatās, kas tur notiek. Pēc tam viņš man atzvanīja un teica, ka viņa veikaliņa vairs nav, bet manā var redzēt tikai izdegušu karkasu. Naktī dzirdējām sprādzienus, bija uzlidojums un mūsu mājā iedruva griesti. Pēc uzlidojuma sākās trauksme, mēs iegājām citā istabā. Paldies Dievam, ka māja palika neskarta, taču iegruva griesti, kas mani mazliet savainoja, trāpīja sejai un kājai. Okupantu uzlidojumu nesaudzēja arī no Mikolājivas netālu esošo Hersonu, kas smagas apšaudas piedzīvo katru dienu. Pēc reģiona militārās administrācijas pārstāvju teiktā, tur gājuši bojā 2 cilvēki. Viņi uzbrukuma brīdī bija savās mājās. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.